aizgājām uz galeriju vienu. Jā. Nu, pēc kārtas ir, pēc reklāmām viss ir. Aizēju tur, neviena uzraksta, neviena reklāma. Ja iekšā viss baigi spīd un laistās. Ārā neviena uzraksta. Un tu iekšā arī netiec, tikai piespied pogu un tad tikai ielēš tev. Nu, tā. Britu izstādi kaut vai? Jā. Jaunie britu panku mākslinieki. Tims Nobels un Sue Webster. Krīzes laika mākslē. Ķieģeļi ir labs. Jā, ķieģeļi, reģipsis. Skaidrani. Nē, bet nu, tas tāda arhitekta, viss tāda arhitekts, laikam, tur vairāk tā ņemies. Vēl ir tas arī tā vieta, kas ir Vinzavod, man te... Kas ir Vinzavod? Vinzavod jauna vieta, tāda arī rūpnīca, nu, tipa Andrēja sāla vienkārši pārtaisīt pa galerijām, vienkārši tur tāda neliela teritorija, viss par... Arī, nu, var teikt, luksus galerijas. Nu, te ir tas Vinzavod... Bet pies migauņi lietuši, tad bija? Biskātīties redzēju igauņu galeristus un lietuviešu kuratorus redzēju, bet nu, vienīgais, kas bija arī tas fotogrāfs, ir tas Sutkus, bet tas jau ir vecs, nu, viņš nav, no, tādā fotokontekstā tur tiek izstādīts, bet nu, tādā ziņā nu, bija ukraiņu māksla, bija kaut kāda, tur, nezinu, Azerbaidžāna vai ne, bet nu, nav jau tas tā, kad tas ir tomēr tāds Krievijas it kā tas tirgus, vai ne, un viņi jau var ik pa reizei tur kādu uzaicināt, vai ne, un tad vienkārši tā patestēt un paskatīties, vai ne, un nu, šitais tas Vinzavod, kas ir, nu, arī tāda rūpnīca, bet te jau viņi tā, cik tur tie izmēri nav mega liela, vai ne, bet galerija, teiksim, iekšpusē uztaisīt šitā pilnīgi, viss. Absolūti. Nu, laikam vajag tādu bišķiņu sterīlu vidu, lai tās gleznes izskatās. Jā, un teiksim, te bija instalācija uztaisīta, kas bija tajā cumā. Cums man nav nofotografēts, man var iedomāties par ādā un vispārējais, bet augšā, teiksim, bija uztaisīts tādas kastes, tā kā istabas vienkārši, un iekšā projekta var uztaisīts tā kā ēna teātras. Nu, tas bija kuļika projekts. Teiksim, te ir kaut kāds kuļika tās, no performancēm, viņi vienkārši, tās performances, kas ir bijušas 80. Gados, kur viņš kā sunis staigā, ja viņš sev nofilmē, un palaiž tur, teiksim, lūpā, un viņš tur tā kā arī, tas bija it kā viņa tas pienesums tai krīzes situācijai, kad var ar body artu vai ne, nu, tev nevajag ne krāsas, neko, bet, nu, pašā laikā tur tās tehnoloģijas, kas ir ieinvestētas ekspozīcijā, ir diezgan, kaut arī tur parāda tikai ēnu, vai ne, bet tev tur viss ir nofilmēts, viss ir pārstrādāts, viss ir samontēts, un tur ir, zin kā, četras... Kā vienmēr izskatās lēti, izskatās bet lēti. Beigās jau tas nav lēti. Jā, un tas ir ielikts, protams, visā tajā nepabeigtajā kaut kādā tur, nu, nezinu, tranšēju stāvā, vai ne, kur ir tikai betons, vai ne, bet uz to jau tu, jo tur ir tumšs, uz to tu neskaties, tur, un tas netraucē, vai ne, nu, visi tā kā pie reģipša tām visām tām konstrukcijām, bet, nu, zin, tas ir melnā apdara, vai ne, kas ir nav pabeigta, vienkārši cumā augšā viens stāvs, nu, jā, tagad tas beidzās, un tie tā otrīs stāvs, krasnieku ķebra, viņš tas, meitenes šitais tajā attās un meitenēm un papēžiem. Es var salīdzināt izmēru papēžiem. Jā, papēži izmēri ir diezgan cienīgi, ne? Cienīgi, vai ne? Tur pēc izmēru tādu. Jā, ja es vēl kaut ko saprastu, kas viņām ir mugurā, tas noteikti arī nav lēti. Vai interesanti, ko... Bet, nu, tādai meitenei kaut ko uzprast par mākslu, jā, vai par tik kā savu pieņemsim, vai ne? Jā, jā, jā. Nē, viņa zina noteikti, ka zina, ka ir viņam suni savu kā savu, vairāk neko nezinu. Jā, bet, nu jā, mums tāds šitais, es par šito braucām ar taksistu apakaļ uz lidostu, jā, viņš ir stāstīja, un es tikai tam Dzirjevņies, Rubļovka, jā, es dzirdējis par jā, to. Jā, jā, Rubļovka, tas ir iespaidīgs. Jā, esat iespaidīgi, nu, tā kā, vat. Mēs tur arī sēdējām mašīnā, klausījāmies par Rubļovku, es tad, nu, naši raši, tu esi redzējis to seriālu, tur par Rubļovku, tad ņirgājās normāli, bet, nu, tas tur ir kaut kāda daļa, tur tā, tā kurioza tur ir iekšā, protams. Man nav ko teikt par to, ka, nu, tā Krievijā, tiešām tie cilvēki ir mega bagāti, nu, mega. Un mēs, teiksim, mēs tev pastāstīju, mēs no lidosas, protams, mums tur teica, ņemiet oficiālai taksi, ja? Mēs samaksājām $100 uz centru braucām. Cik tas daudz ir jābrauc? Nu, stunda ir jā. Nu, tur gabals ir ko braukt, jā. Vai ne? Mēs samaksājām $100, jā. Bet, nu, varam kontrastam apakaļ braucot,
$100, tas ir 3000 rubļi, ja? Jā. Vairāk virs 3000. Vai viņš to sauc to cenu, taksis sauc to tur rēķinu, ja? 3000 rubļi. Apakaļ braucot, mums taksis, mēs ar to runājam, viņš mums par to rubļovku stāstīja visu. Viņš prasīja 900 rubļi. Pat ne 1000. Jā. Tas man 3000. Paprasīja, a tu apakaļ braucot 900 rubļi. Nu, zin kā, tu iebrauc, tu jebkuru tur cilvēku viņu apkārši. Faktiski jau, jā. Tā, ka taksim, tu iebrauc Maskavā, tu jau esi jau rokās, jau. Ārt Moskovu, tagad jau beidzās, viņš nedēļa bija tāds. Tikai nedēļa. Nu, ārtfērs, kā viņš ir riktīgi intensīvs ārtfērs. Un tad gāžās visi vienkārši to nedēļu, vienkārši tā jā, gāžās. Nu, un tad tā bienāle ir ilgāka, vai nekas noteikti tajā garāžā un visos tajos tur rūpnīcās. Un galerijās arī vēl ir, nu, galerijās vienkārši tā izstāde turpinās.